Ja tavā dzīvē notiks tikai šī viena izmaiņa, kur tu laiku ar Dievu ieliks kā prioritāti numur viens savā dzīvē, pati pirmā lieta, ko tu plāno savā dzīvē, būs laiks ar Dievu. Tas būs tas, kas izmainīs visu tavu dzīvi. Šī būs ceturtā svētruna sērijas, kā piedzīvot Dievu. Atcerieties, mēs iepriekš esam apskatījušies uz tos, kā spērt mazu soļu ticībā, kā būt kalpam, ko Dievs lieto, un kā sadzirdēt Dieva balsi. Bet šodien mēs domāsim, kā būt mīlestības attiecībās ar Dievu, lai tu būtu vietā, kur tu vari sadzirdēt Dievu. Domāsim par to, kādas attiecības Dievs vēlas ar tevi, ko Dievs sagaida no tevis. Ar šodienu būtībā, ja precīzāk sakot ar rītdienu, sākās priekš daudziem no jums tāda aktīvā sezona. Skolniekiem, studentiem, pedagogiem, bērnu dārzniekiem arī un māmiņām un tētiem sākās ļoti aizņemta sezona. Aktīvā sezona. Septembris savā ziņā priekš daudziem ir tāds gada sākums, jo vasara ir beigusies, atvaļinājumi ir beigušies, laiks paliek sliktāks, kaut gan mūsu gadījumā mums viss ir normāli, mums ir ļoti labs laiks. Bet daudzi jau iespējams jūtās, ka jūs jau ķerat rokā to darāmo lietu sarakstu. Tik daudz lietas, kas ir jāizdara, septembris sākās un viena lieta, otra lieta, trešā lieta, ceturtā lieta un labi, kad jūs vismaz esat uz baznīcu atnākuši 1. septembrī. Tas ir labi. Bet es teiktu to, ka priekš daudziem no jums šodienas svētdiena būs ļoti izšķiroša, ļoti svarīga. Jo patiesībā tas, uz ko jūs aicinās šodien, ietekmēs to, kā aizies tavs šis mācību gads, kā iesāksies šis septembrs, un no tā būs atkarīgs arī vispārējais. Un patiesībā es pateiktu tā, šīs nākušās divas nedēļas. Ja pirmajās divās nedēļās septembrī tu nebūsi izveidojis, un es gribu aicināt uz dziļākām, nopietnākām, personīgākām attiecībām ar Dievu, un ja tu to spēsi to izdarīt, tas būs ļoti labi, ja tu nespēsi to izdarīt, tad tas gads iesāksies ar Dievu prioritāšu sarakstā kaut kur apakšgalā, un tu redzēsi to, ka tā nav svētība, kur tu gribi atrasties. Varbūt, ka tu kalpo Dievam, tu slavē Dievu, tu tici Dievam, bet varbūt, ka tu neesi mīlestības attiecībās ar Dievu. Un es uzsvēršu šodien vārdu mīlestību, kā jūs redzēt, mīlestības attiecības ar Dievu. Nav? Ok, tu līdz būs. Ieslēgsim. Kā būt mīlestības attiecībās ar Dievu? Tas ir tas, par ko mēs domāsim. Viens ir būt attiecībās, bet otrs ir kā būt mīlestības attiecībās ar Dievu. Un tad ir jautājums, kā mēs varam nonākt mīlestības attiecībās ar Dievu. Kā mēs nonākam? Es gribu sākt ar to, ka viss sākās ar to, ka Dievs ir tas, kurš inicijē šīs attiecības viscaur Bībelē. Mēs to redzam, ka Dievs ir tas, kurš inicijē šīs attiecības. Ka Dievs ir tas, kurš spēr šo pirmo soli. Mēs to redzam Ēdens dārzā, mēs to redzam pie Ādama un Ievas, mēs to redzam pie Noā, mēs to redzam pie Abrahāma, mēs to redzam pie Mozus, mēs to redzam pie praviešiem. Jaunajā derībā mēs redzam, ka Jēzus ir tas, kurš iet pie mācekļiem un iniciē šīs attiecības un aicina viņu. Mēs redzam, ka Jēzus ir tas, kurš aicināja apostulu Pāvilu, un apostols Pāvils ir tas, kurš atsaucās šim Jēzus aicinājumu. Tad Dievs ir tas, kurš pirmais spēr šo soli pretī mums. Un tad ir jautājums, kāpēc Dievs spēr pirmo soli pretī mums, kāpēc Dievs to dara? Kāpēc? Tāpēc, ka tevi, un to ļoti svarīgi saprast, tevi, kā cilvēkā, nav absolūti nekas, pilnīgi nekas, kas gribētu to darīt, kas gribētu tuvoties Dievam. Un mēs varbūt teikt, Tom, tā nav taisnība. Un tāpēc pirmā rakstvieta, viņa vēl nebūs uz ekrāniem, bet jūs viņu ziniet no galvas. Romiešu vēstule, 3. nodaļa, 10. līdz 12. pants. Tur rakstīts tā. Nav neviena taisna, it neviena. Nav neviena, kas saprot. Nav neviena, kas meklē Dievu. Visi ir novirzījušies. Visi kopā ir kļuvuši nelietīgi. Nav neviena, kas dara labu, it neviena. Te ir rakstīts,
ka neviens no mums nav pats sevī taisnas. Nav neviens, kas saprot. Nav neviens, kas meklē Dievu. Nav neviens, kas nebūtu novirzies prom no Dieva. Un nav neviens, kas dara tikai labu. Tāds ir mūsu stāvoklis. Neviens no mums nav pilnīgi taisnas. Neviens no mums nemeklē Dievu. Visi mēs esam novirzījušies, Bībele saka. Tāds ir mūsu stāvoklis. Un ja tāds ir mūsu cilvēcīgais stāvoklis, tad nekas tevī nav, kas meklē Dievu, kas ir bija pie Dievu. Patiesībā otrādi, kad mēs redzam, ka ēdens dārzā cilvēks grēkoja, kas ir tas, ko viņš darīja? Viņš bēg no Dievu. Viņš slēpās no Dievu. Mūsos nav nekas labs, kas meklē Dievu, kas gribētu iet pie Dievu. Un tad, iespējams, man nerādās vispār Apple TV nekas, tā kā jūs varat paņēmt man planšeti, ja vajag pačekot, man nekas nenāk ārā. Un tad varbūt tās kādu jums teiks, bet tom man ir vilkuma pēc Dievu. Man ir vēlme tuvoties Dievam. Es gribu, man ir. Un tad jūs teikt, kā tas ir, ka man nav? Man ir. Redzēt, ja tev ir, tad tas parāda vienu lietu, un es gribu, lai jūs sadzirdēt, kas tā ir pa lietu. Tas parāda to, ka Dievs meklē tevi. Ka Dievs tevi velk tuvāk Dievam. Ja tev ir kaut mazākā vilkuma pēc Dieva, ja tev ir mazākā vēlēšanās meklēt Dievu, tuvoties Dievam, tas ir tāpēc, ka Dievs tuvojas tev. Un ja tu kādu brīdi padomā par to domu, Dievs meklē tevi, Dievs tev dod šo vēlēšanos meklēt Dievu, man liekas, ka tā ir pat lielākā žēlstība, ko grēcīgs cilvēks var saņemt. Ka Dievs nāk pie tevis, ka Dievs meklē tevi. Un tāpēc arī tu jūti to, ka Dievs tev velk tuvāk sev. Un tad ir jautājums, ko tu dari ar to, ko Dievs, kad viņš tev velk tuvāk? Vai tu atsaucies, ja tu neatsaucies? Nākušā rakstvieta, ko es gribu paskatīties, jums ir Bībeles, protams, ir telefoni, jūs varat sakot līdzi, bet tas ir Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļa, 44. Un pēc tam uz 65. Pantu apskatīsimies. Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļa. Patiesībā tur trīs vietās ir rakstīta viena tā pat doma. Bet 44. Pantā rakstīts tā, glausies, nu, uzmanīgi, sadzirdē, kas ir rakstīts. Neviens nevar nākt pie manis, Jēzus to saka, ja viņu nevelk tēvs, kas man sūtīs. Neviens nevar nākt pie manis, ja tēvs tevi nevelk. Padomā brītiņu par to. Neviens no mums nevar tuvoties Dievam, ja Dievs tevi nevelk. Tas nav tā, ka tava dzīve ir tik slikta, ka tava dzīve brūk kopā un tev liekas, varbūt man jāmeklē Dievs, varbūt man ir Dievs vajadzīgs. Ja tu nonāc pie tāda secinājuma, ka varbūt tev ir vajadzīgs Dievs, tad tas ir tāpēc, ka Dievs ir pieļāvis kaut kādas situācijas tavā dzīvē, kas liek tev meklēt Dievu. Otra rakstvieta 65. pantā, tajā pašā Jāņa evaņģēlija 6. nodaļā ir rakstīts, un viņš sacīja, tāpēc es jums esmu sacījis, ka neviens nevar nākt pie manis, ja tas viņam nav tēva dots. Un tad man dažreiz liekas, un tā ir izredzētības tēma, bet ko man darīt, ja Dievs man nevalk? Ko man darīt, ja man tas nav tēva dots? Tev tai rakstīts, neviens nevar nākt, ja tas viņam nav tēva dots. Ja Dievs man nevalk, ja tas nav tēva dots, tad ko es varu darīt? Un tāpēc tā ir žēlstīgi, ka mēs šeit varam sēdēt, un ja tu var teikt to, man šķiet, ka man velk Dievs, man šķiet, ka man ir šī vēlēšanās, tā ir pat labākā sajūta patiesībā, jo tu zini, ka tas tev ir Dieva dots. Liepājā dzīvo 60 plus tūkstoši cilvēki. Lielākā daļa no viņiem nav šeit šodien. Lielākā daļa no viņiem ir vist kaut kur tikai ne baznīcā. Mēs teikt, kāpēc? Tāpēc, ka tās viņas nevelk. Tāpēc, ka viņiem tas šobrīd nav tēva dots. Es esmu pārliecināts, ka pie kādiem Dievs bungā. Un tāpēc es pateicu Dievam, ka katru svētdienu ir jauni cilvēki, kas nāk šeit. Un tas nav tikai tāpēc, ka draugs tev uzaicināja. Vai pat, ja tev uzaicināja draugs, kaut kas tevi ir iekšā ir tāds, ka tev liekas, bet es gribu aiziet. Es gribu iepazīt Dievu. Es gribu uzzināt, kas notiek. Iepazīt Dievu vairāk. Tāpēc to ļoti svarīgi saprast un ieraudzīt, ka tu īsti nevar nāk pie Dievu,
Ja Dievs nevēlas tevi, bet patiesībā Dievs vēlas attiecības ar tevi. Dievs parādījās. Parādījās, ieslēdzās tikko. Tev varu vajadzēja vienkārši atnākt. Brīnišķīgi. Dievs tev vēl tuvāk sev. Un šī vilkšana nav atkarīga no tevis, bet viņa inicijē Dievs. Bet tu tikai atsaucies tam, vai neatsaucies. Daudz cilvēki ir noraidījuši to, ko Dievs dara. Daudz cilvēki ir jutuši, ka Dievs viņus vēl, bet viņi to ir noraidījuši. Tāpēc es gribu parādīt, ar kādu mīlestību Dievs mūs mīl. Jeremijas 31. Nodaļa, 3. Pants. Ļoti svarīgs vārds šeit būs. Dievs saka tā, un kungs man parādījās no tālienes. Un viņš teica, es tevi mīlēju ar mūžīgu mīlestību. Es tevi mīlēju ar mūžīgu mīlestību. Tādēļ es pret tevi tik uzticīgi esmu saglabājis savu žēlstību. Dievs tevi nemīl vienkārši ar kaut kādu mīlestību, ar nosacījumu mīlestību. Nu, zini, ja tu man atsauksies, ja tu man mīlēsi atpakaļ, ja tu man kalpos, ja tu man ziedos, ja tu nāks uz baznīcu, tad es tevi mīlēšu. Un tā dažreiz sievas un mēdz mīlēt savus neticīgos vīrus, vai sievas vīrs ievas, man ejot man to, tad es tev to. Tas ir cilvēcīgi. Bet Dievs mūs mīl ar mūžīgu mīlestību. Ļoti svarīgi to ir saprast ar mūžīgu. Tas nav tā, ka Dievs to mīl tikai tagad, bet viņš mīl ar mūžīgu mīlestību. Viņa mīlestība ir nebeidzama. Korintiešu vēstule 13. Nodaļa raksta, viss beigsies, ticība, viss mēlis apklusīs, viss, bet mīlestība nekad nebeidzās. Ticība, cerība, mīlestība, bet lielākā no tām mīlestība. Dieva agape mīlestība nekad nebeidzas. Hozejas 11. Nodaļa 4. Pants. Ar cilvēciskām saitēm es viņus vilku pie sevis. Ar mīlestības saitēm. Es padarīju vaļīgāks jūga, sakas ap viņu kakliem un ēdināju viņus. Tā ir mīlestība, kas Dievu pamudina uz rīcību. Tā ir šī mīlestība, mūžīgā mīlestība, kā Dievs mūs ir mīlējis. Dieva mīlestība uz tevi ir mūžīga mīlestība. Tieši ar tādu mīlestību viņš mīl tevi. Tieši šī mūžīgā mīlestība pamudināja Dievu sūtīt savu dēlu, Jēzu Kristu, lai viņš nomirt pie krusta un samaksāt par mūsu grēkiem. Tā bija mīlestība pret tevi, kādai Dievs bija gatavs iet cauri. Jēzus kādai bija gatavs iet cauri traģiskai, mokpilnai nāvei. Tas viss tikai tāpēc, lai tev tiktu dot iespēju nožēlot savus grēkus un pieņemt Jēzus kā savu kungu un glābēju, lai tu varētu būt debesīs. Mēs redzam, ka apustuls Pāvils, tad, kad viņš vēl saucās Sauls, pirms viņš nāca pie ticības, mēs lasām to, ka viņš cīnījās pret Dievu. Viņš noliedz Dievu. Viņš vajāja kristiešu. Viņš teica, es iznīcināšu visus kristiešus. Viņš to darīja. Līdz dienai, kad Dievs... Līdz dienai, kad Dievs iejaucās. Līdz dienai, kad Dievs viņam atklājas. Līdz dienai, kad Dievs uz viņu runāja no debesīm, teica, Saulu, kāpēc tu man vajā? Un Sauls nokrita pie zemes, salūzi, pilnībā izmainījās, un viņa dzīve aizgāja pilnīgi pretējās virzienā. Viņš kļūpa par Dieva bērnu. Viņš kļūpa par Jēzus sakotāju. Tā dienā, kad Dievs viņam atklājās. Savukārt mācekļiem Jēzus teica tā, Jāņa evaņģēlijā 15. Nodaļā 16. Pantā, viņš teica tā, ne jūs mani esat izredzējis, bet es jūs esmu izredzējis. Mēs neizredzam Dievu, bet Dievs mūs izredzējis. Jēzus ir tas, kurš izredzēja savus mācekļus. Nevis mācekļi teica, zini, man liekas, ka tas Jēzus, tas skolotājs, tas rabīns, tas būtu labs, kuram sakot, es man liekas iešu pieteikties par viņu sakotāju. Mēs šodien piesakamies par sekotājiem kādām slavenībām. Bet tajā laikā mēs redzam, Jēzus saka, es jūs esmu izredzējis. Un vēl viena ļoti interesanta lieta. Mateja evaņģēlijā 16. Nodaļā Jēzus prasa mācekļiem. Viņš saka, ko cilvēki saka, kas es esmu? Un tad viņš saka, nu, tu tur esi tas un šis un tas un Elijs un pravietu un Jānis Kristītājs un vēl tur kas. Un viņi tur ļoti tā brīva atbild, ko tad cilvēks saka, kas ir Jēzus, un tad viņš pagriež un saka, bet ko jūs saka, kas es esmu? Un es tā esmu klusums. Un tad Pēters saka, tad Sīmans Pēters atbildēja Jēzum un sacīja,
Jēzu, tu esi Kristus. Kristus glābējs. Tu esi dzīvā Dieva dēls. Tā Pētera atbild. Un skatieties, ko Jēzus viņam atbild. Jēzus viņam atbildēja un sacīja, Sīmani, svētīgs tu esi. Svētīgs. Sīmani, tu esi svētīgs. Sīmani, Jonas dēls. Un kāpēc esi svētīgs? Jo miesa un asinis tev to neatklāja. Bet mans tēvs, kas ir debesīs, tev to atklāja. Mans tēvs. Pēteris nebūtu varējis atbildēt uz šo jautājumu, ja Dievs tēvs debesīs, Pēterim nebūtu atklājis. Viņš saka, miesa un asinis tev to neatklāja. Tas nozīmē, skolā tu to iemācīties nevarēji. Neviens cilvēks tev to pateikt nevarēja, ka tikai vienīgi Dievs ar svēto gāru tev varēja pārliecināt un iedot tev to apziņu, ka tu vari apliecināt, ka Jēzus ir Kristus dzīvā Dieva dēls. Neviens no mums nevar teikt, ka Jēzus ir Dieva dēls, ka Jēzus ir mans pestītājs, kā vien, ja svētais gars tev personīgi to nav atklājis. To nevar vienkārši iemācīties, tā ir atklāsme, ko var atklāt vienīgi Dievs. Citiem vārdiem sakot, tas, ko Jēzus Pēterim teica, viņš saka, Pēteri, tu to pats nekādīgi nevarēji zināt. Un tu nevarēji apliecināt, ka es esmu Dieva dēls, ja vien mans tēvs nebūtu darbojies pie tavas sirds un pārliecinājis par to, kas es esmu. Un mēs redzam to, ka Dievs bija darbojies pie Pētera sirds. Un tieši tādā pašā veidā Dievs darbojas pie katru vienu no mums. Ok, tas bija ievadam. Kas notiek tagad, ka tu apzinies šo patiesību, ka Jēzus ir Dieva dēls, ja tu to var pateikt, un viņš ir mans kungs un mans glābējs. Kas notiek pēc tam? Ko Dievs sagaida no tevis? Dievs, mēs redzam, ka Dievs tev aicina šajās attiecībās. Dievs tev ir mīlējis, viņš tev ir izglābis, viņš tev ir darījis par savu bērnu. Tad viņš tev ir aicinājis, devis talantus, ar kuriem kalpot, aicinājis paklausīt viņu pavēlēm un mācībām. Bet kas ir tas, ko Dievs sagaida no tevis? Un skatieties, atbilde ir, Dievs vēlas, lai tu viņu mīlētu ar visu savu sirdi. Viss. No vienas puses nekas grūts, bet no otras puses ārkārtīgi grūts. Dievs nevar mīlēt bišķiņu ar vienu kaktiņu kaut ko citu. Es tur bišķi tur kaut ko bišķiņu savu un tad ar vispārējo tevi. Dievs saka, nē, es gribu, lai tu man mīli ar visu savu sirdi. Un tā rakstiet, pat galvenā rakstiet, patiesībā pēdējā rakstiet, uz ko mēs šodien skatāmies, ir šī no Marka evaņģēlija 12. nodaļas, kur ir apkopota visa jaunā derība. Un tev būs savu kungu, savu Dievu mīlēt no visas savas sirds, no visas savas dvēseles, no visa sava prāta, no visa sava spēka. Protams, es varētu šajā vietā pasvītrot sirdi, dvēseli, prātu un spēku. Tā būtu viena versija. Bet mēs varētu uzsvērt viens citu lietu. No visa savas sirds, no visa savas dvēseles, no visa savas spēka un no visa sava prāta. Otrād. Es teiktu, šī rakstība būtu samērā viegli izdzīvojama, ja tur nebūtu šis viss. Jo mēs ļoti labi mākam mīlēt divas lietas vienlaicīgi. Mums tas ļoti labi padodas. Mums pat dabīgi padodas. Mums patīk, pēc dabas patīk sēdēt diviem krēsliem. Mazums, ja viens krīt, tad es sēžos uz otru. Bet attiecībās ar Dievu, Dievs saka, es gribu, lai tu mīli man ar visu savu sirdi, visu savu dvēseli, visu savu prātu un ar visu savu spēku. Un tad ir jautājums. Vai Dievs sagaida, ka tu vienkārši viens dienas laikā Dievs grib, lai es viņu mīlu visu savu sirdi. Nu, protams, rītdien sākšu tev mīlēt visu savu sirdi, dvēseli, spēku un prātu. Vai tas tā notiek? Vai tas tik vienkārši? Protams, kā atbilde ir nē. Tas nenotiek vienas dienas laikā. Tas notiek pamazām, tad, kad tu teici mainīts. Tad, kad Dievs tev sāk mainīt. Tad, kad tu kļūst līdzīgāks Dievam. Bet tu vienīgā vieta, kur tu kļūst līdzīgāks Jēzum Kristum, ir tad, kad tu esi mīlestības attiecībās ar Tēvu. Tā ir vienīgā vieta. Tev ir jāieliek sevi pozīcijā, vietā, kurā tu tiec mainīts. Jo pēc dabas mēs negribam mīlēt Dievu ar visu savu sirdi. Mēs gribam kaut ko atstāt sev. Mēs negribam mīlēt ar visu savu prātu. Mēs gribam savu prātu nodarbināt ar citām lietām, ar visu savu spēku. Protams, ka nē, mēs gribam atlicināt arī patiesībā otrādi. Dievam bieži vien paliek pārpalikumi.
pārpalikums no mūsu spēka, pārpalikums no mūsu prāta, un bišķiņ no mūsu sirsniņas viņš dabo. Bet Dievs saka, es gribu, lai jūs man mīlēt ar visu savu sirdi. Iespējams, kad, ja mēs domājam par prātu, iespējams, ka tavs prāts par Dievu domā, iespējams, nesaku, bet kādiem iespējams tikai svētdienās. Vai uz 3 minūtēm katru dienu. Vai, un tad, kad sāk mainīties tavu domāšanu, tad, kad tu esi pie attiecībās ar Dievu, Dievs sāk mainīt tavu domāšanu, tu sāc domāt vairāk par Dievu lietām, tu sāc domāt par Dievu, tu sāc domāt par to, kas ir labs, kas ir tīkams, kas ir pilnīgs, un viss tavu domāšanu sāk mainīties. Bet tas sākās ar to, ka tu sevi ieliec šajās attiecībās ar Dievu. Iespējams, tavs spēks, tava enerģija aiziet citās lietās, kur tu nedzīvo priekš Dievu, kur tu nemīli viņam visu savu spēku. Vai iespējams tavs sirds ir dalīta, tu mīli Dievu, bet tu mīli arī pasauli. Atcerieties, ja es teicu, tu nevarēsi mīlēt abus. Tu vai nu vienu mīlēsi, otru ienīdīsi, vienu pieņems, otru atmetīsi. Tāpēc mums ir jāizdara izvēle, vai mēs mīlēsim Dievu ar visu, kas mums ir. Un ziniet, kas ir interesanti un bēdīgi vienlaicīgi? Es zinu realitāti, kā tā ir ar lielāko daļu no mums, ar lielāko daļu no jums, ka tikai mazākā daļa grib kalpot Dievam. Ja es paņemu 168 stundas nedēļā, ir pareizi, nepareizi? Pareizi. Pirmā rinda saka pareizi, viņiem jāklaus, jo tie labi mācās. 168 stundas nedēļā. Cik daudz laika aiziet Dievam no tā visa? Priekš daudziem no jums tāpat nav stunda. Tikai mazākā daļa draudze ir svarīga. Tikai mazākā daļa regulāri lasa Bībeli un lūdz Dievu. Tikai mazākā daļa regulāri stāsta citiem par Jēzu. Kāpēc? Primāri, tāpēc, ka tava sirds ir dalīta. Tavs sirds nepieder Jēzu un Kristu pilnībā. Tavs sirds mīl gan Dievu, bet arī citas lietas. Un tāpēc tas, uz ko es gribu mums šajā rītā aicināt, ir uz šīm mīlestības attiecībām ar Dievu. Lielākā daļa ticīgo ir priecīgi, ka viņiem ir grēki piedoti. Viņi ir priecīgi, ka viņi apzinās, ka viņiem ir nodrošināta mūžīgā dzīvība, biļete uz debesīm. Un atlikušo dzīvi, viņi tomēr dzīvo sev, nevis savam pestītājam. Bet tad, kad tavs sirds tiks mainīta, tu redzēsi, kā mainās tavs intereses, kā mainās tavs prioritātes, kā mainās tas, kā tu skaties uz laiku, kā mainās tas, kā tu skaties uz kalpošanu, kā mainās tas, kā tu skaties uz savu dzīvi kopumā. Un tu redzēsi to, ka tu ieraudzīsi to, ka tam, kam tu esi pievērsis uzmanību, tam sāks zust vērtību, un tu ieraudzīsi to, ka viss, kas ir svarīgs, ir tas, ko Dieva vārds saka. Bet mums ir jānonāk tajā vietā. To nevar iemācīt. To var izdarīt tikai Dievs, mainot mūs, kad mēs esam attiecībās ar viņu. Iedomājies garas trepes, kuras ir atstātas pret ļoti augstu sienu. Un iedomājies, ka tu visu savu dzīvi kāp šīm trepēm uz augšu. Tu kāp, un tu nonāc trepes augšā un ieraugi un paskaties pāri un saproti to, ak nē. Visu savu dzīvi es dzīvoju, bet es patiesībā visu palaidu garām. Es kāpu pa trepēm, bet patiesībā tās trepes bija atstatātas pret nepareizo sienu. Es visu savu dzīvi izniekoju, ejo pakaļ nepareizajām lietām. Un, diemžēl, tāda būs situācija daudziem cilvēkiem. Es domāju, cik daudz ticīgo tiesas dienā, kad viņi nonāks un viņiem būs jābūt par savām dzīvēm, viņi domās, kāpēc es dzīvoju dzīvi, kur Dievs bija tikai kā sastāvdaļa, kā kaut kāds pievienojums manai dzīvei. Man nebija laika priekš viņu. Un, ziniet, un te ir divas emocijas, kas var rasties. Vienu emocijām, kas jums var rasties, ir tāda savā veidā pat vainas apziņa, ka jā, bet ko es vajag darīt? Man nav to baigā interesi. Nu, es 3, 4, 5 minūtes lasu, piemēram, vai lūdzu Dievu, un man tiešām, man gribas skriet, man nav baigā interesi pavadīt laiku. Un es zinu, ka daudziem tā mēdz būt. Bet Dievs tev radīja attiecībām ar viņu. Jo redzēt, tu jau netika radīts tikai laikam, bet tu tika radīts mūžībai. Jo atcerties, viņš jūs mīl ar mūžīgu mīlestību. Tu tika radīts, lai viņš jau varētu mīlēt mūžīgi. Pret tie gadījumi, ja tu dzīvo tikai priekš šeit un tagad, tad tu palaidi garām to, kam tu tika radīts, kaut kam daudz vairāk.
Un tev ir jādzīvo ar skatu uz nākotni, ar skatu uz mūžību, ka tu būsi kopā mūžīgi ar Dievu debesīs, ka tu varēsi piedzīvot Dievu, ka tu varēsi būt kopā ar Dievu mūžīgi. Mums ir jāmācās to veidot tagad, esot uz zemes. Mēs lieliski to redzam Dieva attiecībās ar Ādamu un Ievu. Es gribēšu uzsvērt kādu vārdu, rakstīts, Dievs katru dienu nonāca, lai runātos ar Ādamu un Ievu. Katru dienu Dievs gribēja sarunāties ar saviem bērniem. Katru dienu viņš gribēja dzirdēt no Ādama un Ievas. Katru dienu viņš gribēja pavadīt laiku ar viņiem. Un tad, kādu dienu, viņa tēvs sirds tika satriekta, kad viņš nāca, lai atkal sarunātos ar Ādama un Ievu, un viņš nonāk, un viņa tur nav. Ādams tur nav. Ādams, kurš pirms tam skrēja un tev gaidīja, tur vairs nav. Zini, kā es esmu jūties, piemēram, nu, tad, kad tavi bērni kaut kādā vecumā, viņi pie tevis skrien, tad, kad viņi paliek lielāki, manai, viņi vairs pie tevis tā neskrien. Bet, piemēram, šobrīd Nehemijs ir tajā vecumā, viņam ir 3 gadi, kā es atnāku mājās, viņš dzird, kad es nāku, viņš teso, tēti, un man priecē tas kā tēti. Un zini, cik ir sāpīgi bijuši tās reizes, dažas tāds bijuši, viņš neskrien. Viņš, piemēram, istabās skatās mūteni. Un es ienāku, saku, Nehemi. Liekas, kur palik tas prieks, kad kā cits reizes? Un es domāju, cik bieži ir tā, ka Dievs nāk pie tevis, un tu neesi. Viņš saka, nu labi, es nākšu rītdien, un tu neesi. Labi, es nākšu atkal rītdien, un tu neesi, un tu neesi. Un Dievs saka, kur tu esi? Varbūt, ka tu guli. Varbūt, ka tu ievies darbos, varbūt, ka tu esi jau telefonā, varbūt, ka tu ziņas jau klausies no rīta un tev nav laika priekš Dievu. Un Dievs nāk pie tevis katru rītu, lai dzirdētu, no, lai sarunātos ar tevi, bet tu neesi. Tu esi pazudis. Redziet, daudz cilvēku atzīst, ka viņiem grūti ar tas laika ar Dievu. Un ja tā tas ir tavā dzīvē, tad es jums gribēšu iedot kādu ieteikumu. No šodienas apņemties un nolikt kā prioritāti numur 1 savā dzīvē. Šodien ir 1. septembris. Nav labāks datums. Nu, labi, 1. janvārs ir labāks. Nē, viņš nav labāks, tāpēc, ka parasti tu neesi izgulējies un tur nav tie labāki lēmumi pieņemti. 1. septembris, viens no labākiem laikiem, kad nolikt prioritāti kā numur 1 pavadīt laiku ar Dievu. Es tev varu pateikt vienu lietu. Ja tavā dzīvē notiks tikai šī viena izmaiņa, kur tu laika ar Dievu ieliks kā prioritāti numur 1 savā dzīvē. Pati pirmā lieta, ko tu plānos savā dzīvē, būs laiks ar Dievu. Tas būs tas, kas izmainīs visu tavu dzīvi. Visas tavas dzīves sfēras, tavu personīgo dzīvi, tavu ģimenes dzīvi, tavu darba dzīvi, tavu skolas dzīvi. Visas tavas dzīves sfēras tiks mainīts uz pozitīvo pusi tikai šīs vienas izmaiņas dēļ. Varbūt kā teikt, to man ir šī, šāds laiks ar Dievu. Man viņš ir, un es ciru, ko tu saku, un āmēn, un es tev piekrītu. Tad es tev gribu teikt, super, sargā šo laiku. Neļauj šai sezonas aizņemtībai un skrējienam atņemt tev šo laiku. Nospraud to, kā mērķi numur 1, lai tā lieta tavā dzīvē, ja viņa ir, lai viņa arī paliktu. Jo tie cilvēki, kuriem ir grūtības atrast laiku un pavadīt laiku ar Dievu, viņiem jau nav laika problēmas. Nav tā, ka mums ir iedots 24 stundas un kāds cilvēks kāds galva un domā, kāpēc man tikai 13 stundas iedots dienā. Tā nav. Mums visiem ir 24 stundas dienā, diennaktī. Problēma. Mums ir mīlestības problēma. Primāri mēs nepavadam laiku ar Dievu, lai mēs uzzinātu varbūt kaut ko par Dievu. Bet primāri mēs pavadam Dievu, kā būtu jābūt, tāpēc, ka mēs viņu pazīstam un tāpēc, ka mēs viņu mīlam. Un problēma, kāpēc dažreiz mēs nepavadam laiku ar Dievu, tāpēc, ka mēs viņu nepazīstam tuvu, un mēs viņu nemīlam tuvu, ļoti. Jo ir citas lietas, kuras mēs mīlam vairāk. Atcerieties, es zinu, ka visiem šis piemērs nedarbosies, bet lielai daļai darbosies. Atcerieties to laiku, kad tu biji iemīlējies. Atcerieties to mīlniecības laiku.
to trako laiku, atceries tās negulētās naktis, atceries tos lielos telefonu rēķins. Varbūt tās vecāki atcerās savu bērnu lielos rēķins, vienkārši nesaprotamos. Kad tu stundām varēji runāt ar savu otro pusī, kur tu ļoti mīlēji, tu biji gatavs runāt par viņu, godīgi sako, ka tu tagad mēģini atcerēties, par ko jūs runājat, reāli ne par ko, vienkārši par visu un ne par ko vienlaicīgi. Un tāpēc, kad skaties, es domāju, ka es gribētu ar viņu tikties, es gribu 7 stundas ar viņu tikties dienā un pat 5 stundas vēl pa telefonu pēc tam runāt, tāpēc gribu vienkārši uzzināt, kas viņai patīk, kas viņai nepatīk. Tā gluži nav. Es gribētu uzzināt, kāda viņa izglītība, kāda, cik viņa gudrā, cik viņa tā, tā arī gluži nav. Vai es tur gribu uzzināt, no kādas ģimenes viņa nāk, kāda viņa pieredze, tas arī nav primārais iemesls. Primārais iemesls ļoti vienkārši. Tāpēc, ka tev vienkārši patīk būt kopā. Tāpēc, ka tā ir pat labākā vieta, kur būt. Tas ir pats labākais cilvēks, kur būt kopā. Un visam citam nav absolūti nekādas nozīmes. Skola, kam tas interesē, darbs, pagaidīs. Un tu vienkārši eji un esi kopā ar to cilvēku. Tāpēc, ka tu baudi to mirkli. Piekritīsiet? Tā ir. Un tad padomā, tieši tāpat tās ar attiecībās ar Dievu. Kāpēc varbūt tu teiktu, jā, nav tā, ka es baudu, tā kā, es pilnīgi nevaru sagaidīt. Iespējams tāpēc, ka tu neesi iemīlējies. Nepavēlta atklāsmes grāmatā rakstīts, apskaties, no kāda es atkrits un atgriezies atpakaļ pie savas pirmās mīlestības. Kristiešu viena no lielākām problēmām, ka viņi aizmirst pirmo mīlestību. Viņi aizmirst. Citas lietas pienā priekšā, citas lietas novērš skatu un Jēzus paliek otrā vietā, trešā vietā, ceturtā vietā, līdz viņš ir pēdējā vietā. Protams, kad mēs pavadām laiku ar Dievu, lūdzam un lasam, mēs uzzinām, kas Dievam ir svarīgs, mēs uzzinām, kāds ir Dievs, mēs uzzinām, ko Dievs mīl, ko Dievs ienīst un kas ir negantība Dievācīs. Protams, ka mēs uzzinām, kāds Dievam ir plāns priekš cilvēkiem, kāda ir Dieva misija, mēs kalpojam Dievam, piedzīvam brīnišķīgas liecības, bet tas nav iemesls, kāpēc mēs veidojam primāru attiecības ar Dievu. Mēs veidojam, tāpēc, ka mēs viņu mīlam un mēs baudam laiku kopā ar Dievu. Un es zinu, ka dažreiz tas tā nav, tāpēc, ka mēs vēl tur neesam. Mēs vēl neesam tādās attiecībās, ka mēs teikties baudu laiku ar Dievu. Priekš daudziem iespējams tā ir piespiešanās, tā sajūta tā, ka tas ir vairāk kā ķeksīts, nevis lieta, ko tu izbaudi. Tāpēc, ka Dievs ir svešs un maz pazīstams. Jūs zināt, ka tu dažreiz satiec veikalā vai zielas cilvēku. Un tā saruna ir apmēram tāda, čau, kā tev, labi, viss labi, jā, man arī labi, ok, davai, man jāskan, jā, man jau arī, davai, čau. Nu tāda ātri īsā saruna, 3 sekundes un pus sekundu vēl. Kāpēc? Tāpēc, ka jūs esat tikai paziņas. Bet tad, kad tu satiec savu draugu, kur tu neesi redzējis, vai sievu un vīru, nu labi, es zinu, tas nav labāks piemērs, jo vīrs un sievu ļoti daudz runā. Bet sākumā tajā mīlniecības laikā, vai kad tu satiec savu draugu, kur tu neesi redzējis, tu var stundām runāt, tāpēc, ka jūs pazīsti viens otru. Un tieši tāpat tās, vienkārši skaties, kā tas ir attiecībās ar Dievu. Jo skaties, jo vairāk laika tu pavadīsi ar Dievu, jo vairāk tu iepazīsi Dievu. Jo vairāk tu iepazīsi Dievu, jo vairāk tu iemīlēsi Dievu. Un jo vairāk tu iemīlēsi Dievu, jo vairāk tu gribēsi ar viņu pavadīt laiku. Vairāk laika Dievu, jo vairāk iemīlēsi, jo vairāk gribēsi ar Dievu, jo vairāk viņu iemīlēsi. Un tā līdz pat savas dzīves beigām, tad, kad tu nomirsi un sastapsies ar Jēzus Kristu, tev būs tāds, jā, Jēzus, tas esi tu. Jo tu esi iepazīns viņu. Es gribu pastāstīt vienu stāstu. Es viņu esmu, man šķiet, stāstījis dažus gadus atpakaļ, vairākus gadus atpakaļ. Un es viņu stāstīšu, tas ir kāds stāsts, ko stāstīja kāds mācītājs, un es viņu stāstīšu pirmajā personā, lai jūs viņu labāk varētu izprast šo stāstu. Pie manis pienāca kāds mācītājs, es esmu mācītājs. Pie manis pienāca kāds draudzes loceklis, kurš bija nesen kļūst par kristieti un nesen nokristījies, pēc pats viņa arī kristīja, un viņš pienāca, un, protams, draudze liela, un man bija iespēja viņu parunāties, un viņš bija jauns cilvēks, veiksmīgs uzņēm, tieksim, darbojās reklāmas biznesā, ļoti veiksmīgs, turīgs, un viņš man atzina to, ka viņam nav laika priekš Dievu. Viņš ļoti aizņemts cilvēks, viņam vienkārši nav laika priekš Dievu. Un es viņu vienkārši izaicināju, es teicu, hei, 15, 20, varbūt 30 minūtes, vienalga, sāca 15. Katru rītu, pat pirmā lieko daru, vienkārši atrod vietu, atrod vienkārši, kur tu varbūt kopā ar Dievu, bišķiņ palasīt,
pielūgt un vienkārši skaties, kas no tā notiek. Vienkārši pavad laiku ar Dievu. Un Dievs, un tā viņš arī darīja, vairākas mēnešas viņu neredzēja. Un tagad es viņu nākušais satiku, kad viņš pienāca pie manis, viņš bija pilnīgā izmainīts. Viņš izskatījās savādāk, viņš runāja savādāk, bija tāds sajūta, ka kaut kas ir mainījies, un es viņam prasīju, hei, tu esi savādāks. Viņš saka, jā, es ņēmu vērā to padomu, ko tu teici, un es tiešām sāku pavadīt laiku ar Dievu katru rītu pa 10 minūtēm. Tas ir nedaudz jau pieaudzis šos pēdējos mēnešus, bet es reāli, tas ir labākā lieta, kas ar mani notikusi, ir es reāli par to priecājos. Starp citu, es gribēju tev uzaicināt ciemos ar sievu, un tad mēs ar sievu aizgājām ciemos pie viņiem, un viņš dzīvo tepat netālu, un mēs sēdējām tur, gatavojamies jau vakariņām, kad viņš man pasauc malā, viņš teica, hei, es tagad gribu kaut ko parādīt, un viņš pieved pie savas viesistabas loga, kur bija skaists skats ārā, bija koki, krūmi, un viņš teica, tā ir skaistākā vieta, kur man patīk, un es nopirku tādu klubkrēslu, kur es vienkārši sēžu katru rītu, un es pavadu laiku ar Dievu, es paņem bībeli, es lasu, lūdzu, pārdomāju, pierakstu, ko Dievs man ir pateicis, un man ir kafija blaks, un tā ir man mīļākā vieta manā mājā. Es vienkārši baudu to darīt. Un es viņam prasīju, kā tev tas iet, un kā to redz. Un sieva uzreiz iejaucās, un sieva teica, viņš ir pilnībā mainījies. Kopš viņš ir tajā krēslā, kopš viņš pavada laiku ar Dievu, ar Jēzu, viņš ir pilnībā izmainījies. Cits vīrs. Un tā vairākus gadus, vairākus mēnešus viņš tā pavadīja šo laiku ar Dievu, un viņš kādu dienu pienāca pie manis, un viņš teica, zini, esot savā krēslā ar Dievu, runājoties, man Dievs ir kāda lieta atklājis. Dievs man lika sirdī, ka man vajadzētu pamest manu darbu, un man vajadzētu nākt un palīdzēt tev kalpot. Es gribētu vienkārši nākt un kalpot draudzē. Viņš saka, bet tu saproti, ka mēs te neviens baigās algas nesaņemam un nevaram tev nekādu algu apsolīt un tā. Viņš saka, nē, es jūtu, ka Dievs manis to aicina. Viņš saka, labi, ej apakaļ, mēnesi, tu lūdzu, mēs lūksim. Un tā mēnesis paiet, un viņš atnāk pie manis, viņš saka, es iesniedzu darba atlūgumu, un es pēc mēneša esmu tavā rīcībā. Ja jūs varat man samaksāt, ko maksājat, bet man ir kaut kāda iekrājuma, tā kā viss kārtībā. Un tā viņš kļuva par šīs draudzes kalpotāju. Daudzus gadus kalpo un bija par vienu no labākiem kalpotājiem, kāds ir bijis pašaizliecīgs, nodevies, kalpo ar visu savu sirdi, bija viens no labākiem kalpotājiem, kāds mums jebkad ir bijis. Un tādā esot šajā krēslā, pēc vairākiem gadiem viņš jūt, ka Dievs viņu aicina uz kaut ko. Viņam bija labs draugs, kurš citā štatā arī taisījās, grasījās dibināt jaunu draudzi. Un viņš teica, viņiem nav ne finanses, viņiem nav ne cilvēki. Es jūtu, ka Dievs aicina, ka man ir jāatstāja šī draudze un man jādodās palīdzēt viņiem dibināt to draudzi. Viņš saka, jā, bet kā tu izdzīvos un kad tu izdzīvosi? Viņš saka, iespējams, man būs jāaiziet uz īsu brīdi atpakaļ savā biznesā, jāpastrādā, un viņš tā arī izdarīja. Viņš aizgāja prom no šīs draudzes, aizgāja apakaļ savā vecajā darba vietā, ļoti īsā laikā sapelnīja lielu naudas summu, liela daļa no tās viņš atdeva šai jaunai draudzei, un tad ģimene pārvācās, lai būtu daļa no šīs jaunās draudzes. Daudzus gadus viņš kalpoja šajā draudzē un piedzīvoja brīnišķīgas mirkļus, bija uzticams. Un tad kādu dienu, kad viņš sēdēja savā krēslā, viņam rokā bija ārsta zīme, diagnoze, kur viņam ir paziņots, ka viņam ir vēzis. Vēzis pēdējā stadijā, un viņam palika viens sliktāk un sliktāk. Tad viņš nonāca slimnīcā, un viņš atzina to, ka tā vienīgā lieta, kas viņam tik ļoti pietrūka slimnīcā, ir, ka viņam nav viņa krēslas, ka viņam nav viņa viesistabas loks, ka viņam nav viņa bībeli, viņa laiks ar Dievu. Protams, viņš to darīja slimnīcas gultā, bet tas nav tas. Viņam visvairāk pietrūk šī lieta. Un tad pavisam neilgi pēc tam viņš arī nomira. Un tad, man esot viņa bērēs, es runāju to sievu, un es sievai teicu, hei, bet reāli kaut kas ar to krēslu, vai ne? Viss viņa dzīve. Viņa teica, jā, visa viņa dzīve izmainījās tajā krēslā. Visa viņa dzīve izmainījās esot attiecībās ar Dievu, kad viņš pavadīja laiku ar Jēzu. Visa viņa dzīve. Es jautāju, ko jūs darīsiet ar to krēslu? Viņa teica, mēs to nodosim mūsu bērniem, mūsu mazbērniem, cerībā, ka tāpatās kā mans vīrs, arī man bērnu, mazbērnu,
veidos šīs attiecības ar Dievu un, un arī viņa dzīves varēs tādā pašā veidā izmainīties. Tas, uz ko es jūs gribu aicināt, kur būs tavs krēsls? Vai tev būs tāds krēsls? Skaidrs jau, kad es nerunāju par krēslu vien, varbūt tās tev nav iespējas būt krēslā. Varbūt tās tev tas nozīmē iet uz savu mašīnu un sēdēt savā mašīnā. Varbūt tās priekš tevs tas nozīmē iet uz vietējo viršiem no rīta vai uz Statoilu dzert kafiju un pavadīt laiku ar Dievu. Varbūt tas nozīmē uzkāt uz rīta un aizbraukt uz parku. Varbūt tas nozīmē iziet uz šķūnīti vai es nezinu, ko tas priekš tevs nozīmē. Bet katram no mums var būt aizbildinājumi vai katrs no mums var apņemties kaut ko mainīt. Tāpēc praktiskais uzdevums, uz ko es jūs gribu aicināt, ir sekojuši. Ja tu gribi, es tev aicinu, ka šajā brīdī, ja tev tas palīdz, ja tu lieto telefonu kā savu plānotāju, tu var izņemt savu telefonu, tu var atvērt kādas aplikācijas, tu var atvērt vai nu kalendāru, vai plānotāju, vai atgādinājumu aplikāciju, vai modinātāju. Un tas, ko es tev gribu aicināt uz rītdienu. Jūs zinat, cikos jums ir skola. Iespējams, darbs, cikos tev jāceļās, cik daudz laika tev vajag make-up uzlikt, cik daudz laika tev vajag ziņām, cik daudz laika tev vajag kafiju taisīt, pilnīgi vienalga, ko tev piecos. Nu tad 15-30 minūtes pirms tiem pieciem, vai sešiem, vai septiņiem vienalga, cik tev vajag, cikos tu celsies. Uzliec, modinātāji, 15-30 minūtes ātrāk. Un kas tev jādara tajā laikā? Es tev aicinu, ka tu tajā laikā, rītdien, kad tu sēdēsi, kad tu ieplāno, nākošo mēnesi, septembra mēnesi, katru darba dienu un arī nedēļas nogales dienas, 15-30 minūtes ātrāk, kad tu pavadīsi laiku ar Dievu. Es tev aicinu izplānot tikai vienu mēnesi, tāpēc tagad ir iespējams tehniskiem cilvēkiem, es varu palūkt jums ieslēgt mūziku fonā. Ir tāda iespēja vispār. Klusa, mierīga mūzika, ok, tu libus mūziku, skatieties. Es dodu burtiski vienu minūti. Ja tev vajadzīgs plānotājs, ja tev nav līdz nekas, tad vienkārši klusumā pasēdi, paklausies vienu minūti. Bet ieplāno rītdien, pulkstens konkrēti, cikos tu celsies, 15 minūtes, 30 minūtes ātrāk, kur tu ieplānos laiku priekš nākošā mēneša, ko tu pavadīsi ar Dievu. Jūs ziniet, ka jūs kādreiz esat tikušies ar cilvēku no rīta vai dienas pirmajā daļā. Un interesantās ir tas, ka dienas gaitā, ik pa laikam, tu atceries to sarunu. Tu atceries to tikšanos, ik pa brīdīm varbūt uznāk kādu tēmu, kur jūs pārunājāt. Un tieši tāpat tās būs ar Dievu. Ja tu no rīta būs pavadījis laika ar Dievu, un Dieva klātbūtne nav cilvēka klātbūtne. Ja tu būs piedzīvojis Dieva klātbūtne, dienas gaitā Dievs
atgādinās kādas lietas, kuras tu būs lasījis Dieva vārdā. Dievs tev atgādinās kādas lietas, kuras Dievs tev būs atklājis. Dievs tev atgādinās kādas domas, kuras viņš vēlās tev pateikt, ja tu būs pavadījis laiku ar Dievu. Jo Dieva klātbūtnē ir milzīgs spēks. Un ko tu ieraudzīs? Tu ieraudzīsi to. Varbūt tās tu šodien saki, to man nav tāda baigā vilkuma un baigā interese, ja tu turpmāk plus mīnus katru dienu, nākošo mēnesi, tas ir šito mēnesi, septembri, to darīs, tad 1. Oktobrī es tev varu garantēt un apsolīt, ka tava mīlestība uz Dievu būs pieaugusi, ka tava mīlestība uz Dievu būs lielāka nekā tā ir šodien. Tad Dievu mīlēs vairāk ar visu sirdi, vairāk ar visu dvēseli, spēku un prātu, nekā tu to dari šodien. Tu to piedzīvos, tāpēc, ka Dievs tev mainīs, tavs sirds mainīsies un tu piedzīvos brīnišķīgas lietas. Un tu piedzīvos to, ka tu spēj mīlēt Dievu ar visu savu sirdi, visu savu dvēseli, visu savu prātu un ar visu savu spēku. Un pats svarīgākais, tu satvērsi to, cik ļoti Dievs tevi mīl. Cik ļoti Dievs tev mīl. Un tagad tu satvērsi, cik ļoti Dievs tev mīl, visām pārējām lietām pazudīs nozīme, jēga, un Dievs kļūs par numuru viens tavā dzīvē. Tas ir tas, ko es gribu priekš sevis. Es arī šodien lūdzot par to, lūdzu Dievs, lai tas, ko sludinu šodien, es to sludinu vispirms pats sev. Un to sludinu arī jums. Ticībā, cerībā, ka daudziem no jums septembris būs tas, kurš iesāks jaunu posmu tavā dzīvē. Kur būs tavs krēsls? Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par to, ka Tu mūs esi izglābis un Tu mūs aicini mīlestības attiecībās ar Tevi. Tu vēlies katru rītu ar mums sastapties. Mēs esam tie, kas neatnākam uz tikšanām. Tik bieži Tu esi atnācis un mēs Tev esam piemānījuši. Varbūt solījām, ka būsim, varbūt pat nepateicām, ka būsim, bet katru dienu Tu nāc un Tu vien zini, cik bieži mēs esam un cik bieži mēs neesam. Tāpēc, kungs Jēzus lūdzu, kad savu vārā rakstīts, lai mēs Tev mīlētu ar savu Dievu, ar visu savu sirdi, ar visu savu dvēseli, ar visu savu spēku, ar visu savu prātu. Tās es lūdzu to par sevi, es lūdzu par katru klātesošo, lai viņi spētu šo pantu piedzīvot, izdzīvot savā dzīvē. Ka viņi esot šajās mīlestības attiecībās ar Tevi, varētu piedzīvot to, kad viņa mīlestība pret Tevi pieaug. Ka viņu sirds sāk mīlēt Tevi arvien vairāk un arvien vairāk. Un Tēvs, es lūdzu īpaši par šīm nākošajām dažām dienām, īpaši par rītdienas rītu. Es ticu, ka daudz cilvēku rītdien ar Tevi sastapsies, varbūt kādu pēc ilgiem laikiem pirmo reizi. Bet es zinu to, ka Sātans darīs visu rītdien, visu iespējamo, lai Tu izjauktu. Tad es, kungs, Jēzus, lūdzu, Svētais Gars, lai Tu paņem prom visus traucēkļus, visus šķēršļus, lai nekas netraucētu pavadīt laiku ar Tevi un ieplānot. Rītdien ieplānot visu atlikušo mēnesi, tikties ar Tevi un piedzīvot to, ka Tu izmaini mūs tieši esošajās mīlestības attiecībās ar Tevi. To, Jēzus, mēs lūdzam Tavā vārdā. Amen.